Un Ināras Eglītes izstāde Debesis bez tukšuma. Nudien ir viena no tām izstādēm un tām idejām, kas ir bijis tāds mans iekšējais pasūtījums, tā es to teiktu, tā formulētu. Tāpēc, ka Ināra Eglīte ir bijusi visu agrīno Andra Grīmberga performanču dalībniece, viņa ir arī dzejniece, bet ir tā gadījies, ka viņa ir dzejniece bez sava dzejoļa krājuma. Un viņas dzeja atskan abās Andra Grīmberga pirmajās filmās, un es teiktu, ka tā viņas dzeja ir to filmu tāda vārdiska dvēsele. Un tā kā, jā, tā kā viņai nav sava dzejoļa krājuma, tad es tā domāju, ka ja es, nu, es nevaru izdot dzejoļa krājumu, bet es varu šo dzejoļa krājumu publicēt izstādes formā. Tāda ir tā mana doma. Nu, manuprāt, tas ir diezgan traks notikums. Priekš manis. Sirmai māmulītei. Nē, tas tiešām ir diezgan traki, ja? Jo pilnīgi nemanāmi, bez kādām, es parasti pretojos, cik es spēju, bez kādām tādām tur pretošanām un nekas tam līdzīgs. Gan Andris Grīnbergs iekštā ievilka ievu, es drusku pazinu, bet arī nepārlieku. Bet, nu, zināju gadiem, kādiem tur. No Andres, piemēram, zinu, mēs šodien arī jau runājām, tas gandrīz 60 gadi. Un tas ir kaut kur, viņi man saka, jautā, kā jūs iepazināties. Kas tad to vairs var atcerēties? Nu, neviens, jā. Nu, un tā tas ir kaut kā gājis, un Andris gribēja te izstādē kaut kādus tādus riktīgi savējos. Nu, tad es jūtos pagodinātā dabiski, un es nemaz savādāk nedrīkst justies. Un tur būs dzejas gar sienām. Tur būs tāfele, uz tāfeles varēs zīmēt, rakstīt, tur būs skolas solis, tur maķinīti iedziedāsies, varbūt daudz dziedās, varbūt, ka viss būs pilnīgi savādāk.